Re, viss ēters ir te! Šodien Saeima uzklausīs ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa ziņojumu par ministru kabineta paveikto un arī par iecerēto darbību. Protams, parlamentam arī dažādi citi jautājumi skatāmi, un tam plašāk sako līdzi mūsu kolēģi Madara Līcīte, ar kuru pat labi esam sazinājušies. Madara. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, un sāksim ar šo premjera ikgadējo ziņojumu. Un sarunai mums pievienojas Saeimas ārpus frakcija deputāts Vjačeslavs Dombrovskis. Labrīt, un sakiet, labrīt. Kā vērtējiet premjera Krišjāņa Kariņa aizvadītā gada veikumu? Es domāju, ka sāksim ar to, kas mums notiek šodien. Šodien šī valdība, Kariņa valdība un īpaši ārlietu ministrs Kīviča ir, protams, kā uzdevumu augstumos. Jā. Tas, ka viņi darbojas tiešām, ir izcīli. Diemžēl, salīdzinot ar šo, gan to, ka šī valdība tika galā ar Covid krīzi, gan to, ka tā strādāja tautsaimniecības attīstības jomā, nu, ir labākajā gadījumā vērtējums uz 10 balvu sistēmu uz 4 vai 5. Premjers norāda savā ziņojumā, kurš šodien izskanēs no Saeimas tribīnes, ka jāsāk pašreizējai valdībai sagatavošana Latvijas ilgspējīgas attīstības stratēģijai līdz 2050. Gadam. Kā to vērtēt? Nu, protams, ir laiks radīt jaunu stratēģiju. Mums bija Latvijā 2030, tagad 2030 ir diezgan tuvu. Nu, laikam laiks pieķerties pie nākamas. Bet tajā pašā dienā premjers arī stāstīs par bijušu NAP 20 gadam vērtējumu. Un tur ir redzams, ka visi galvenie radītāji, īpaši tautsaimniecības attīstības jomā, tie netika sasniegt. Pat tuvu netika sasniegt. Ar to var, protams, ka turpināt darīt tā, ka iepriekš un cerat uz citu rezultātu, bet, nu, manuprāt, vajadzētu tomēr stipri pārvērtēt, kā mēs skatāmies uz šim strateģiskajam lietam. Un deputātiem šodien vajadzēs arī par kādu citu opozīcijas priekšlikumu par akcijas nodokļu samazināšanu degvielai. Mūsu priekšlikums bija samazināt nodokļu degvielai tajā gadījumā, ja biržas cenas degvielai pārsniec 100 dolārus par barilu. Tātad šodien, piemēram, šīs izmaiņas, piedevas izmaiņas nestatus spēka, bet, manuprāt, šāds stabilizējušs, amortizējušs mehanizms ir nepieciešams, jo gadumā, ja Eiropa ies uz priekšu, un tā ies uz priekšu ar embargo pret Krievijas naftu, un kas tur vēl būs Ķīna un Irāna un tā tālāk, es domāju, ka mēs ļoti viegli varētu atgriezties pie situācijas, kad naftas cenas biržas atkal pārsniegts 100 dolārus par barilu. Un jo tradicionāli Saeimam ir ar Covid-19 saistītus jautājumus. Pirms brīža epidemiologs Uga Dumpis teica, ka Covid nekur nav zudis. Deputāti dienas kārtībā jautājums par to, lai turpmāk skolēniem sejas masku valkāšana būtu brīvprātīga. Kā balsosiet? Es domāju, ka es noteikti atbalstīšu. Noteikti bērniem atbrīvot viņus no pienākuma valkāt sejas masku. Es nekad šo neesmu atbalstījis. Es domāju, ka labs jautājums, vai gan šeit Saeima, gan vispār vajadzētu turpināt valkāt sejas masku. Jo Nu, man tas iespējas, ka visi jau, nu, labi, liela daļa ir vakcinējušas, bet papildus tam gadrīz visi jau ir pārslimojuši ar Covidu. Līdz ar to, ja cilvēku skaits, ja pacientu skaits slimnīcas ar primāru diagnozu Covid ir zems un samazinās, nu, es domāju, ka mums jāiet uz to, lai arī noņemt arī šo pienākumu. Nozīmē ne tikai skolēniem, bet arī visai sabiedrībai. Arī visai sabiedrībai. Es jums teikšu paldies par sarunu un pievildīšu, ka Saeima šodien lems arī par deputātas mandāta apstiprināšanu Ievai Akurātorai, kura deputāta pienākums sāks pildīt Jura Jurašu vietā, kurš devies kā brīvprātīgais karot uz Ukrainu. Un kolēģi, tagad vārds jums. Jā. Paldies, Madara Līcīte no Saeimas ar visām aktu.